nākamajai labi ieskatīsimies, tur varēs redzēt, kā transportē slēpotāju, kurš neveiksmīgi krita. Tā ir sieviete, un atbrauca divi glābēji, viens palīdzēja ar zālēm, un otrs rekur vēl klējā. Otrs arī blakus slēpo piesardzes no izmūtas kārtībā, un praktiski viņš taisnā veidā brauc lejā. Bet kādā veidā viņš bremzē, to gan es nesaprotu, jo viņš jau praktiski taisnajā lejā. Noteikti viņam ir ragavām kaut kāda bremze papildus. Viņš taisnām kājām bremzē vienkārši. Ar rikļauju.